Sveicināti raidījumā īsi un konkrēti. Šodien mēs diskutēsim par nodarbinātību un bezdarba problēmām. Pie mums ciemos šovakar ir Preiļu novada domas priekšsēdētāja Maruta Plīvde. Labvakar! Labvakar! Jaunpiebalgas novada domas priekšsēdētājs Laimis Šāvejs. Sveiki! Labvakar! Dagdas novada domas priekšsēdētājs Sandra Viškure. Sveiki! Labvakar! Kandavas novada domas priekšsēdētājs Normunds Štoferts. Sveiki! Labvakar. Un Nodarbinātības valsts aģentūras attīstības nodaļas vadītājs Egils Vidžups. Sveiki! Labvakar. Tad, cik es saprotu, reģistrētā bezdarba līmenis mums pašlaik ir nedaudz ap 9%. Janvārī reģistrētā bezdarba līmenis bija 9,1%, kas bija nedaudz vairāk nekā decembri par 0,4% vairāk. Kā jūs varētu raksturot, jums laikam ir operatīvie dati, kāda ir situācija februārī, kas ir noticis ar bezdarba līmeni? Ja, nu, februāra laikā nekas būtiski nav mainījies un bezdarba līmenis ir atkal nedaudz audzis un ir 9,2%, bet tā ir normāla parādība, kas katru gadu notiek ziemas mēnešos pieaug reģistrēto bezdarbnieku skaits. Un, ja salīdzinu ar pagājušo gadu, tad principā tās tendences ir ļoti līdzīgas un mēs jau, nu, vērojot marta datus, mēs redzam, ka nu, darba devēja aktivizējas, vakances tiek reģistrēts arvien vairāk pie mums un pieaug arī bezdarbnieku skaits, kas iekārtojas darbā. Tā kā šeit mēs šobrīd nevaram runāt par to, ka notiek kaut kāda pasliktināšanās. Ekonomikā, nu, tā ir vienkārši sezonāla tāda ietekme. Līdz ar to būs pavasaris un atkal bezdarba līmenis nedaudz turpinās sarūkt. Jā, būs pavasaris, bezdarba līmenis noteikti samazināsies. Tiesa gan, ja mēs pēc krīzes gadiem šo tendenci ļoti strauji novērojām un katru gadu bezdarba līmenis samazinājās par vairākiem procentpunktiem, tad tagad mēs jau varam redzēt, ka pagājušajā gadā bezdarba līmenis viņš, principā, ir saglabājies iepriekšējā gada līmenī, un tas acīm redzot saistīts arī ar to, ka nu, lielajās pilsētās ekonomiskajās centros bezdarba līmenis jau pietuvējās normālajam līmenim, un savukārt nu, mazāk attīstītajos reģionos tur ir izteikta problēma ar darba vietu trūkumu, un attiecīgi tur tie cilvēki, kas reģistrēti kā bezdarbnieki, viņi arī ilgstoši bezdarbu nevar atrisināt šo savu problēmu. Ar to jā, ja mēs runājam tā par tendencēm kopumā, arī pagājušā gada dati nodarbinātības līmenis mums nedaudz palielinājies, nodarbināto skaits par 11 000, gan arī 11,5 000 pieauga, un bezdarba līmenis arī nedaudz samazinājās. Bet es gribēju vērsties pie jums, lai jūs pastāstītu mums, kāda ir tā situācija pašvaldībās, vai tās kopumā valsts līmenī pozitīvās tendences vērojams arī pie jums, varbūt tad sāksim. Preiļu novadā ir viens no Latgalē mazākajiem bezdarba procentuālajām sadalījumām ir 11,6%, un mums apkārtējos novados šis bezdarba procents ir krietni lielāks, un ir tendence, ka bezdarba līmenis samazinās, bet tas jau arī, ko minēja Nodarbinātības valsts aģentūras pārstāvis, ir tā, ka ir ļoti daudz ilgstošie bezdarbnieki. Un šie ilgstošie bezdarbnieki, diemžēl kaut kādu iemeslu dēļ, neatrod darbu. Un lielākais no vecumiem, kad cilvēks ir bijis bezdarbnieka statusā, ir jau gandrīz 22 gadi Preiļu nodarbinātības valsts aģentūrā. Un ir tā, ka mums ir maz novadā bezdarbnieku, kas ir bez izglītības, bet pieaug tendence tam, ka ir sievietes, kuras pēc augstskolu un, diemžēl, neatrod darbu, jo nu, nav arī vakanču. Es vakar arī painteresējos, mums ir tikai 3 vakances. Tas bija celtnieks, ko meklēja darbā, tad gludinātāja vai gludinātājs un arī sociālais pedagogs, ka, nu, kuras ir vakances. Un, ja būtu darba vietas, tad noteikti mums bezdarba līmenis būtu mazāks, jo parasti ir tā, ka vienam no ģimenes locekļiem ir darbs, otram nav darbs, un tad nu, nebrauc prom cilvēki, cer atrast turpat uz vietas darbu, bet ļoti labi izglītoti cilvēki ir bez darba tikai tāpēc, ka nav kur strādāt. Un jā, nu, ļoti ceram, ka tās investīcijas, kas ir plānotas šajā plānošanas periodā,
varētu atrisināt šo bezdarba problēmu. Nu, atrisināt, protams, viņu nevar, bet mazināt gan varētu. Es uzreiz tad gribētu pārveicāt nodarbinātības valsts aģentūrai. Cik tā tendence ir izplatīta, ka cilvēki ar augstāko izglītību vai augstāko izglītības līmeni nespēja atrast darbu, vai tā ir konkrētu pašvaldību jautājums? Tas nav konkrēts pašvaldības jautājums. To mēs jau vērojam arī kopš krīzes gadiem. Principā mēs tā salīdzinām datus no 2010. Gada, tad ir būtiski pieaudzis visā Latvijā reģistrēto bezdarbnieku īpatsvars ar augstāko izglītību. Tātad, ja krīzes gados viņš bija samazinājies, tas bija saistīts ar to, ka no būvniecības nozares daudz bezdarbnieku nāca klāt, un attiecīgi tad, nu, pieaugot kopējiem skaitam, samazinājies tas īpatsvars, tie bija kaut kā 10% no visiem bezdarbniekiem. Tad šobrīd tie ir 16%, tiesa gan, es arī pirms raidījuma skatījos pie pieaicināto pašvaldību statistiku, un attiecībā uz bezdarbniekam ar augstāko izglītību tā tendence ir līdzīga, apmēram 9-12% ir bezdarbnieku ar augstāko izglītību, un tas, kas atšķiras, tas ir Latgales reģiona pašvaldībās ir krietni vairāk bezdarbnieku, kuriem ir iegūta profesionālā izglītība, tie ir gandrīz pusi no visiem reģistrētajiem bezdarbniekiem, proti viņiem arī ir iegūta kvalifikācija, ir profesija, bet viņi ilgstoši nespēja atrast darbu. Nu, tad, piemēram, Kandavā tur tā tendence nav tik ļoti izteikta. Ar ko tas ir tādas izmaiņas ir saistīts par reģioniem, ka Latgalē ir tā profesionāla izglītība, tas saistīts kopumā ar iedzīvotāju izglītības struktūru šajā reģionā, kādu cilvēku tur ir vairāk? Vai tur ir citi iemesli? Es domāju, ka tas vairāk saistīts ar izglītības pieejamību. Vienkārši Latgales reģionā salīdzinoši vairāk ir profesionālās izglītības iestādes, un tā izglītība ir pieejamāka, un attiecīgi tad daudz vairāk cilvēku profi izglītību arī iegūst. Uh-huh. Un otra lieta, ka Latgales reģionā salīdzinot ar pārējo Latviju ir būtiski mazāks reģistrēto vakanču skaits, respektīvi tas arī, ko Prēļa kolēģi minēja, ka ir ļoti maz reģistrētas vakants, un ja mēs skatāmies gada griezumā, tad gan Dagdas novadā, gan Prēļu novadā pagājušajā gadā visa gada laikā bija piereģistrētas nepilnas 100 vakants, man liekas, kaut kāds 70 vai 80 vakants tas gada laikā. Un tur ļoti grūti runāt par to, ka cilvēki varētu ātri atgriezties darba tirgu, jo tur vienkārši nav darba vietu. Kāda situācija ir Jaunpievalkas novadā? Jā, nu, mums tā situācija mazliet atšķirīga. It kā tā statistika, kas mums sanāk uz šo brīdi, 4,1% reģistrēto bezdarbnieku, nu, ļoti labs rādītājs būtu, bet tā pašā laikā mēs jau arī ļoti labi zinām, tā kā mazs novads, vairāk vai mazāk tos iedzīvotājs pazīstam personīgi, ja, kad šie dati ir diezgan neobjektīvi. Ja cilvēki nereģistrējās? Jā, viens no iemesliem, piemēram, ir nereģistrēšanās. Savā laikā, kad mēs sadarbībā ar nodarbinātības valsts aģentūru vedām viņu cilvēku no Cēsīm uz Jaunpievalku, tātad mums attālums līdz Cēsīm ir 70-75 km atkarībā, kā transporta brauc, un lai nokļūtu Cēsīs, ir vajadzīgi veselu dienu patērēt. Kad vedām aģentūras cilvēku uz Jaunpievalku reģistrēt, ja, tad tas gan bija pa 8. 10. Gadu, mums bija apmēram 150 bezdarbnieku. Ja. Mēs arī uz šo brīdi zinām, ka ir ļoti daudz cilvēku, kas, ne ļoti daudz, bet ir cilvēki, kas nereģistrējas. Vienkārši viņi atrod dažādus, teiksim tā, darbs, saimniecības vai privātas pasūtījumus. Un tādā veidā pelna iztika, jo viņam nav izdevīga tā reģistrēšanās. Otra lieta, arī ieskatāmies tai reģistrēto sarakstā. Ir cilvēki, kas varbūt, teiksim, ir atbrīvot no darba vai teiksim, uz laiku aizgājuši no darba, viņam ir izdevīgi saņemt pietiekoši labu bezdarbnieku pabalstu. Uh-huh. Ir jaunās māmiņas, jā, tā kā šīs tendences un arī vecuma attiecība, teiksim, uztevs tas, kad ir vairāk, cik man tur sanāca, ka 30% vecumā līdz 30 gadiem. Tas man uztrauc, ja, kad jauni cilvēki
nespēja vai negrib atrast darbu. Tas mazliet uztrauc. Nu, protams, tie, kas ir virs 50 gadiem pirmspensijas vecums, jā, tā ir mūsu realitāte. Bet mūsu īpatnība ir tā, ka Jaunpiebalgā ir jau no padomu laika saglabājušies vidēja pārstrādes uzņēmumu. Malas darītām, mēbeles, kokapstrāde. Tad ar to darba vietas jums ir? Kā arī, teiksim, tāpat akcijas sabiedrības Rankas piens, kura joprojām viena daļa strādā piensaimniecībā un šie kooperatīvi. Tā kā arī skola, liela skola pietiekoši ar 400 bērniem kopā, tad pedagogu, tehniskais personāls, mums tās darba vietas ir. Tā kā mēs varētu būt apmierināti, bet es arī runāju šajās dienās arī ar vienu uzņēmēju, lielu zemnieku saimniecības īpašnieku. Ir divas problēmas. Pirmkārt, tie, kas ir bez darba vai zemu kvalifikāciju, viņi nepareizi sev novērtē savas prasmes un izvirza prasības pēc augstas algas. Un otrs arī nevienmēr darba devēja adekvāti izvērtē situāciju. Tātad neizvērtē, ko tas cilvēks var darīt, bet piedāvē jebkuru darbu. Un tad rodas šī neatbilstība, konflikti un kadrumainība. Kāds vispār ir situācija tas, kad īstais darba devējs nesatiek savu īsto darbinieku, respektīvi struktūrālais bezdarbs? Tas ir tā galvenā problēma pašlaik mums darba tirgu vai... Es negribēju teikt, ka tā ir galvenā problēma, bet tā problēma ir un samazināties arī reģistrēto bezdarbnieku skaitam, tā problēma arī pieaug, respektīvi, jau paliek mazāk no kā izvēlēties, paliek mazāk cilvēku, kas meklē darbu, darba devējiem arvien grūtāk ir atrast atbilstošu to darbinieku potenciālo. Un es arī pievienojos tam konstatējumam, ka tā problēma ir abās pusēs. Bieži vien bezdarbnieki neadekvāti novērtē sevi, un tad tas vairāk tiek attiecināti arī uz jauniešiem, jo viņiem varbūt nav pieteikama tā dzīves pieredze, un viņi uzreiz pēc skolas arī grib saņemt lielu algu, un attiecīgi darba devējs neredz to pienesumu, par ko to lielu algu varētu maksāt, bet tas, ko mēs arī redzam, un ko mēs arī cenšamies mazināt šo slikto, ne slikto ietekmi, bet tendenci, ka darba devē arī piesakot pie mums vakances, bieži vien neadekvāti novērtē šo plānoto darbu maksājumu algu. Un, attiecīgi, ko jūs varat šādās situācijās? Mūsu cilvēki ar darba devējiem runā, pārunā un pārjautā, pārliecinās tiešām, vai par šo darbu ir paredzēts maksāt šādu algu un informē par riskiem, jo skaidrs, ja pēc kvalifikācijām mēs redzam, ka tas ir kvalificēts darbs un tad tiek piedāvāta minimāla alga, un mēs arī brīdinām darba devēju, ka ir ļoti liels risks, ka tā vakance netiks aizpildīta. Un bija arī situācijas, ka darba devēja pēc jūsu ieteikuma paaugstināja to? Man tāda statistikas nav, tāpēc es nespekulēšu, bet man gribētos domāt, ka darba devēja arī tomēr ir saprātīgi, un ja viņi meklē arī atbalstu aģentūrā, tad viņi arī to dara ar mērķi, iegūt šo darbinieku, kas arī būtu gatavs strādāt. Tad pastāstiet lūdzu par to situāciju un to raksturi tā galvenajām problēmām pie jums Dagdā. Mums Dagdā tāpatās ir 11% bezdarbs, 870 šie bezdarbnieki un 570 no viņiem arī ir ilgstošie, kur arī jau apmēram 20 un drusciņ mazāk gadus, viņi vienkārši visu laiku ir meklējumos. Bet varbūt tā problēma ir tā, ka mēs esam tāds kā lauksaimnieciskais novads, kur vairāk ir šīs lauksaimniecības zemes, šo lielo uzņēmumu nav, dažādi pārstrādes, kur kādreiz pārstrādāja un ražoja, tādu vairs nav. Un līdz ar to arī zemnieki vairāk vai mazāk tiek galā ar savus ģimenes spēkiem. Protams, kā arī mums ļoti daudz pārmet, kad tieši pašvaldība ir šī vislielākā darba devēja tieši šajā iedzīvotāja ziņā, bet šeit pieminē arī šos jaunos speciālistus, tad pieņemsim viņu beidzot augstu skolu, vienmēr iegriežās pašvaldībā un pirmām kārtām vaicā, vai tur nav kāda darba vieta vakantā. Un
Man gan ir vienmēr tāda nostāja, ka īstenībā cilvēks, kurš ir beidzis augstskolu, viņš jau ir pirmais tas, kuram būtu jābūt, kurš šo darba vietu veido. Jo viņš jau ir iegūs visu šīs iemaņas un zina, kādā veidā vajadzētu šo darba vietu radīt. Un īstenībā mēs arī šiem augstskolu beidzējiem bieži arī to atgādinām. Bet tur jau atkal priekšā ir dažādas citādākas lietas, kur viņš var dabūt kredītu, lai šo darba vietu radītu vai šo uzņēmumu radītu. Tā kā, nu, protams, ir dažādas problēmas šiem cilvēkiem un arī tiem, kuri būtu spējīgi radīt šīs darba vietas. Bet kopumā runājot par jauniešiem, jūs arī ir diezgan liels jauniešu skaits, kuri nevar, vai īpatsvars, kuri var atrast? Nu, ar jauniešiem ir tā, tikko kā viņi beidz vidusskolu, tad viņi ir projām uz šīm augstskolām, kuras ir Rēzekne, Daugavpils, Rīga, Jelgava, un viņi tad arī tur paliek. Vai nu nākošais ir atkal ārzemes. Un līdz ar to šo jauniešu paliek ar vien mazāk, kaut gan arī tagad tendence ir, kad daudz arī atgriežās, bet šeit jau viņas neviens ar atplēstām rokām negaida. Viņam bet jums kaut... ir zināms par konkrētām situācijām, ģimenēm, jauniešiem, kuri ir atgriezušies atpakaļ uz daudz novadu, ja? Cik tādi var būt daudz? Vai... Daudz jau nav, bet ir jaunās ģimenes, jā, kuras tur... Kaut ko ir nopelnījuši un šeit brauc mājās un tad sāk veidot kopā ar vecākiem šīs zemnieku saimniecības un darbojās vairāk lauksaimniecībā. Un par Kandavas novadu es gribēju prasīt, kāda situācija jūs varētu raksturot? Kandavas novadā, es domāju, ka līdzīga situācija kā Jaunpilsbalgā, bezdarba procents ir 4,8%. Bet es arī uzskatu to, ka ir daļa noteikti, kas nereģistrējās, tās nav tie patiesie dati, bet man vairāk bažas ir par to, kur ir reģistrēti. Manuprāt, mēs pēc novērojumiem skatījāmies, ka apmēram 40% no tiem varētu būt slēptā darba darītāji, ja, kur tāda varētu būt šī. Es domāju, katrā no šīm mūsu pašvaldībām tāda ir. Bet par jauniešiem runāt, protams, mums jaunieši ir pateicoties mūsu Auģu ģimeņu kustībai, kur ir visvairāk Latvijā Kandava. Kandavas novadā ir 41 auģu ģimene. Un līdz ar to ir skolās, mums ir skolēni, un līdz ar to tas tā kustība jaunieši mums ir. Un es domāju, ka ļoti veiksmīgi, un es aicināju arī vēl cits blaka kaimiņu pašvaldības arī tomēr piestrādāt pie tā, jo lai neplūst prom uz ārzemē. Bet... Ko mēs skatāmies vēsturiskā, Jaunpilsbalgā bija teicis, ka ir saglabāts šīs ražotnes uzņēmumi. Mēs savā laikā Kandavā bija radiorūpnīca, kura nodarbināja vairāk kā 1000 darbinieki. Un līdz ar to mums jau senus gadus vairs viņa nav. Un šeit arī pastāv liels bažas par to, ko darīt. Jo ja mēs runājam par to, kāda ir struktūra, tad 50% ir pašnodarbinātajās personas, 25% ir šīs komerc sabiedrības un 25% plus mīnus ir zemnieku saimniecības. Tā kā, nu, skatāmies, jā, mēs esam kā maz uzņēmumi un pārstruktūrizējot, skatāmies, analizējot to, kādi ir mums lielākie uzņēmumi, tad principā no 2 līdz 5 miljonu apgrozījumu mums tikai ir 6 uzņēmumu novadā. Tā kā, nu, tendence ir tieši tās mazās mikro saimniecības un, nu, pašnodarbinātie, tā kā tā ir tāda. Bet lielu uzņēmumu netiek veidot. Jā, nu, vienkārši, ja mēs diskutējam tālāk, tad skatāmies no pašvaldības puses, kas mums jānodrošina, lai pievilcīgi būtu tā vide, tā ir infrastruktūra. Infrastruktūra, kas ir, tie ir pievedu ceļi, ūdens, kanalizācija, elektrības un tā tālāk. Bet, ja mēs pa ceļiem sākam diskutēt, nu, tad jau mēs, tas ir atsevišķi stāsts droši vien, bet gan jau šodien mēs pieskarsimies arī par ceļiem. Jā, mēs turpināsim par jautājumiem un problēmām, bet vēl iezīmējot nedaudz tendences. Zemākais bezdarba līmenis, protams, ir Rīgas reģionā, augstākais Latgalē. Tie cipari ir, nu, ja janvārī mums bija 5,6, Rīgas reģionā Latgalē bija 19,1.
tā attiecība, ka Latgalē ir visu laiku augstākais bezdarba līmenis, ir diezgan sen. Vai tur ir kaut kādas uzlabojuma tendences, vai tās tendences ir pārāk nebūtiskas, lai varētu teikt, ka situācija kļūst labāka? Situācija visos reģionos kļūst labāka, tikai tas, ko mēs vērojam, ka ja krīzes laikā nu, visā Latvijā būtiski pieauga reģistrēto bezdarbnieku skaits un diezgan strauji un vienādi strauji visos reģionos, tad jau sākot ar 11. Gadu, tad, kad ekonomika sāka atdzīvoties, sāka samazināties reģistrēto bezdarbnieku skaits, tad Latgale bija tas reģions, kur šis samazinājums bijis ļoti, ļoti lēns un attiecīgi arī šo reģistrēto bezdarbnieku skaits viņš samazinājies salīdzinot ar pārējiem reģioniem stipri mazāk, tāpēc arī veidojas tāda situācija, ka mums ir Rīga atsevišķi reģions, kur tas bezdarba līmenis ap 5%, pārējie Latvijas reģioni tur ir 10-11% un Latgales reģions ir ar šiem 18-19% un mēs šobrīd neredzam tādu strauju straujas izmaiņas, kas varētu dot kaut kādu uzrāvienu Latgales reģionam. Tas, kas ir arī būtiski, ka Latgales reģionā salīdzinot ar pārējo Latviju ir stipri izteikts ilgstošais bezdarbs, te arī jau kolēģis minēja. Un ja mēs arī salīdzinām klātesošās pašvaldības, tad gan Dagdas un Prēļu novados ilgstošais bezdarbs ir virs 50%, stipri virs 50%. Tad attiecīgi Kandavā, Jaunpiebalgā ilgstošais bezdarbs ir pat zemāks nekā vidē Latvijā, tur ir kaut kādi līdz 20%. Attiecīgi, tad ja mēs arī paskatāmies vidējo bezdarba ilgumu reģistrētiem bezdarbniekiem, bet uzsvaru, ka vidējo. Tad, piemēram, Kandavā tas ir apmēram 160-170 dienas, tātad pusgads, kad cilvēks saglabā bezdarbnieka statusu, bet Dagdā tas ir vairāk kā viens gads, tur ir 380 dienas, un jā, tur arī parādās šie ļoti ilgstošie bezdarbnieki pa 20 gadiem, kas ir, bet kopumā tā tendence ir tāda, ka Latgales reģionā ir ļoti lēna šo cilvēku kustību, un ja cilvēks atnāk piereģistrējas, tad ar ļoti lielu varbūtību viņš paliek par ilgstošo bezdarbnieku. Un tā ir tāda būtiska problēma, kur ir jādomā tieši kontekstā šīm darba vietām, jo kā jau arī kolēģi no Prēļiem minēja, ka ir cilvēki, kas atnāk, viņam ir izglītība, bet viņam nav kur strādāt, jo reāli nav darba. Bet ja mēs runājam par ilgstošiem bezdarbniekiem, viņiem ir kaut kādi cilvēki, kas iet reģistrēties uz Nodarbinātības valsts aģentūru, viņiem ir kaut kādi interesi, pabalsts vai apmācības vai iespēja atrast darbu. Ne jau visi tie cilvēki, kuri diezgan ilgu laiku ir bez darba, arī reģistrējas. Līdz ar to tas ilgstošo bezdarbnieku skaits varētu būt vēl lielāks? Es neteiktu, ka viņš varētu būt lielāks, jo patiesībā es piekrītu arī izskanējušam viedoklim, ka ir daļa no reģistrētajiem bezdarbniekiem, un tai skaitā tie ir ilgstošie bezdarbnieki. Es domāju, ka pamatā ilgstošie bezdarbnieki, kas patiesībā nelegāli strādā, un mēs vienkārši viņus nespējam pieķert, pierādīt, un attiecīgi arī rīkoties. Kāda viņam interese ir reģistrēties? Viņam interese reģistrēties varbūt dažāda. Tas varbūt pašvaldības dzīvokļa pabalsts, varbūt vēl kaut kādas garantijas. Un viņš vienkārši nāk, un jā, viņam tas status ir svarīgs kaut kādiem citiem mērķiem. Un tas secinājums viņš arī nav tā kā uz emocijām balstīts, bet mēs pagājušajā gadā un aizpagājušajā gadā bija mums tāds iekšējais tāds kā pilota projekts, mēs viņu saucām par krustbērnu projektu, kur mūsu darbiniekiem tika uzdots izvēlēties katram pa 10 ilgstošiem bezdarbniekiem no reģistra, ar kuriem intensīvi strādāt pēc atsevišķa plāna, un pēc tam mēs analizējām, kādi bija rezultāti, kur tie cilvēki palika, un tas, ko mēs redzējām, ka liela daļa no tiem bezdarbniekiem, kas tika izvēlēti, viņi vai nu paši atteicās no statusa,
vai arī iekārtojas darbā. Un te mēs varam tikai minēt, vai tas ir bijis saistīts vai... ar to, ka viņiem nepatika, ka mēs ar viņiem auklējamies, vai vienkārši viņš tiešām cilvēks ir strādājis, un tad, kad viņam sāka prasīt braukt katru nedēļu un parunāties par dzīvi un pastāstīt, kā viņš meklē darbu, tad viņš vienkārši saprata, ka viņam tas nav izdevīgi, un viņš legalizē savas darba attiecības un turpināja strādāt. Jo nu, tad tas... nu, ļoti, ļoti stipri parādījās, ka tiklīdz ar cilvēkiem sāka daudz intensīvāk strādāt, tā arī ir bijis šis rezultāts, ka cilvēks no bezdarbnieka statusa ir šķīries vai nu iekārtojoties darbā vai atsakoties brīvprātīgi. Bet pamatā jūs domājat, tā bija arī, ja cilvēks atteicās, tā bija nelegālā nodarbinātība? Es tā negribētu apgalvot, jo nu, tādu datu mums nav un bet es negribētu spekulēt. Bet daudz no viņiem nav pieķert, respektīvi, kur mums klibo varbūt tā iespēja, ja mēs daudz runājam par ēnu ekonomikas apkarošanu. Un tas arī ir viens no jautājumiem, mums trūkst kapacitātes, lai šos cilvēkus izķertu. Es domāju, ka tas ir... Atkarīgs no vairākiem faktoriem, nu pat nesen vienā no raidījumiem arī ir bijis šis eksperiments, kur darba devēji piedāvāja vai darbinieki paši darba devējiem nu, tā kā rosināja, ka tā kā varētu strādāt ar aploksnes algu un ļoti lielā daļā gadījumu tas arī tika bez jautājumiem akceptēts, jo nu, tā ir kopējā sabiedrības nostāja, nu, ja cilvēks ir ar mieru strādāt bez līguma un darba devējs arī piekrīt un neiebilst, tad es pieļauju, ka tas, ja tas tik viegli notiek, tad nu, tur mēs varam runāt par lielu ēnu ekonomikas daļu un arī pagājušā gada nogalē bijuši publicēt dati par ēnu ekonomiku Baltijas valstīs un nu, Latvijā tā situācija bija nu, diezgan kritiska, tur ēna ekonomikas apmērs bija lielākais starp Baltijas valstīm, un tieši vislielākā daļa no ēna ekonomikas veidojās no nelegālās nodarbinātības. Nu, respektīvi, ka tas mums ir bijis visvairāk izplatīts. Ja mēs sākām runāt par ilgstošajiem, tad pieminējām Dagdu un Preiļus. Kā jūs mēģināt palīdzēt tiem ilgstošajiem bezdarbniekiem, vai jūs redzat kādas iespējas, vai tur ir tiešām jādomā tikai par ekonomiskās aktivitātes pieaugumu, uzņēmēju darbības veicināšanu un šādiem jautājumiem? Šeit tāpēc, ka jo novadā, pieņemsim, atvērsies kāda lielāka ražotne, jo šie cilvēki nu, uz šiem apmācības kursiem caur NVA jau dodās, un viss šīs programmas ļoti daudz ir apguvuši, un viņi pa vairākām reizēm ir izgājuši cauri gan vienā profesijā, gan otrā, gan trešā. Protams, viņi reģistrējās šajā NVA, tāpēc arī, kad tagad ir ļoti aktuāli šie algotie pagaidu sabiedriskie darbi. Ja pieņemsim, tagad uz šo brīdi viņi arī diezgan tādi paslinki ir palikušies, tad 2009. Gadā, kad šī programma sākās, nu, viņiem pat acis dega, viņi bija ar mieru nākt uz darbu un darboties, un nu, tagad viņi tādi... Brīžiem arī ar viņiem, protams, ir jāpastrīdās un jānosoda kāds, bet nu, viņi ir apmierināti arī ar tādu darbu, ka viņiem maksā vismaz šos 150 eiro. Bet es uzskatu, ka mūsu novadā, jo mēs esam pierobežas novads, kuram ir slēgtā šī robeža, un vispār viss pierobeža ir noteikti diezgan tāda, jau maz šo cilvēku ir palikušies, un līdz ar to arī, ja pieņemsim, kāds arī radīsies uzņēmējs, kurš grib veikt un radīt šo uzņēmumu Dagdā, tad tas nozīmē, ka Daka liela problēma ir cilvēkiem, kā jau šeit kandalnieks teica, ceļi. Ja mēs sagājām kopā 11 pašvaldības, tad vēl joprojām 6 pagasti nav savienoti ar šo melno sagumu, un līdz ar to, arī šie cilvēki, nu, viņiem būs problemātiski atbraukt arī uz to pašu Dagdu, jo arī attālumi ir diezgan lieli no 8 līdz pat 38 kilometriem. Nu, turklāt arī jautājums tikai par ceļumiem, bet arī par sabiedrisko transportu un pārējo, jo ne katram jau ir savu automašīnu, lai atbraukt. Sabiedriskais transports arī ar citiem pagastiem viņš pieņemsim tikai pirmdienu, piekdienu. Tas nozīmē, ka viņam pārējās dienas ir jāizdomā, kādā veidā tad viņš tiks pie šiem lieliem pie šīm darba spējām un tā kā, nu,
Visur ir kaut kādas problēmas, līdz ar to arī šie cilvēki tādi brīžiem arī varbūt pesimistiski viņi ir un nu, domā, ai, ko tev es tagad tieši tur reģistrēšos un ja nāk man neviens neko un nekā, bet nu, cik jau pašvaldība spēja palīdzēt un pēc šiem visiem noteikumiem, kādi ir noteikti, nu, tos mēs arī pildam. Mhm. Un... Es varbūt tādu nelielu piebildi, runājot par potenciālo uzņēmēju interesi pa pašvaldībām vai par ražotnes izveidu, tur patiesībā tur jāskatās ļoti optimistiski uz to visu lietu, jo tikai visiem kopā aktīvi strādājot, to tos darba devējs arī var piesaistīt. Mums tagad nesen ir nu, principā pagājušā gada tāds labs piemērs, kad Viļakā tika atvērts šūšanas cehs, kur tas uzņēmējs, jā, viņam pašam bija interese Viļakā to cehu taisīt, bet viņš atrada dzirdīgi savas pašvaldībā, kur pašvaldības vadītājs aktīvi iesaistījās un vērtēja visu situāciju un piedāvāja, nu, ko pašvaldība var sniegt šim te darba devējiem. Tika piesaistīta normatīvas valsts aģentūra un visi kopā pa trijiem sēžot pie viena galda arī tika izveidots praktiski šis uzņēmums. Aģentūra apmācīja. Ar cik darba vietām? Tur kopumā ir ap 30 darba vietām, bet priekš Viļakas tas arī ir pieteikams skaits un tur attiecīgi tad normatīvas valsts aģentūra nodrošināja gan apmācību šiem darbiniekiem, nu, tā kā apmācīja šuvējus, gan arī šajā nu, uzņēmēt darbības uzsākšanas stadijā tika arī nodrošināta iespēja izveidot subsidētās darba vietas, kur attiecīgi tam uzņēmējam tajā brīdī, kamēr viņš nostājas uz kājām, arī tika nodrošināts 20 subsidētās darba vietas, kur aģentūra arī līdzfinansē algu tiem cilvēkiem. Un patiesībā tas ir tas veiksmes stāsts, jo arī runājot ar Gulbenes filiāles vadītāji, arī viņi arī atzina, ka tām pašām arī mūsu organizētajām apmācībām uzreiz arī pavisam cita pievienota vērtība un tiem cilvēkiem pavisam cits skats uz tām apmācībām, jo viņi redz, kur te ir darba vieta un kur šeit ir tās mācības un es izmācīšos, mani pieņems darbā un es pelnīšu pats sevi iztiku. Bet nu, tādu labu piemēru un tādu iespēju iet un radīt un meklēt iespējas izveidot to darba vietu nav laikam tik daudz. Kā jūs ir daudz jauno uzņēmēju? Vai jūs nenovērojat tādu tendenci? Mēs aktīvi darbojamies, lai atbalstītu cilvēkus un lai arī mudinām viņus, lai viņi uzsāk uzņēmējdarbību. Mums aktīvi darbojas uzņēmējdarbības atbalsta centrs, kurā notiek dažādi kursi un praktiski katru nedēļu notiek kaut kādas apmācības, lai cilvēki sevi varētu pilnveidot. Un arī ir uzņēmējdarbības atbalsta centra konsultants, kurš sniedz konsultācijas, kā pieregistrēt uzņēmumu, kādi nodokļi jāmaksā, kādi iespējami varianti. Un kādi rezultāti? Vai jums ir daudz to jauno uzņēmumu pēdējā piemēram? Ir veidojies, un es teikšu, ka ir tāda pozitīva tendence, ka jaunie cilvēki uzdrošinās, mēģina, bet, protams, ka tās grūtības, ar kurām ir jāsaskaras, bieži vien ir, viņi nav plānojuši, ka tas būs tik sarežģīti. Parasti liekas, kas tā nu, uzņēmējdarbība, tas ir vienkārši un kas tur ko nesākt. Jā. Bet tas nav nemaz tik vienkārši un ir liela daļa, kas uzsāk un arī nevar pat to nu, turpināt attiecīgi, bet ir daļa, kas pamazām sākas, nemēģina uzreiz kaut ko es lielu. Ir arī veiksmīgi piemēri. Ir arī veiksmīgi piemēri. Un vēl ir no pašvaldības puses mums atbalsts mazajiem vidējiem uzņēmumiem un arī tādiem, kuri tikko uzsāk darbību, ir projektu konkurss, kurā var startēt un saņemt no pašvaldības grantu 1400 eiro apmērā. Tā ir maksimālā summa, ja projektiņš ir mazāks, tātad 50% no projekta izmaksām sec pašvaldība. Un tagad, ja kāds arī te dzird, droši var pieteikties pie Preiļos, rakstīt projektu pieteikumu un pretendēt uz 1400 eiro. Vismaz kaut kāds atbalsts tas ir. Arī šogad veidojam stipendiju fondu. Mm-hmm. Jā, mums ir nepieciešami mediķi. Pašlaik šī problēma ir arī izskanējusi valsts mērogā, un tas ir tā, ka ir jārisina jautājums par rezidentūru, jo ir daudzi, kas apgūst mediķu profesiju, un viņiem ir liekta iespēja tālāk studēt rezidentūrā.
Un, nu, šī problēma ir arī jārisina. Mums Preiļos slimnīca ir vajadzīgi mediķi. Un arī šogad tātad mēs izveidojam stipendiju fondu, tūlīt tiks apstiprināts nolikums. Pašlaik strādājam pie tā, kuras būtu šīs profesijas, kurās mums vajadzīgi šie stipendiāti, lai pēc tam mēs viņus varētu nodrišināt. Esam diskutējuši par veselības aprūpi, bet tur izskanējas viedoklis, ka paši jauni ārstie negrib braukt uz reģioniem. Jūs zinat, Nē, ka jūs... zinu konkrētus piemērus. Preiļos cilvēki iegūst ļoti labu izglītību. Mums ir izglītības iestādžu, tātad valsts, centralizētajos valsts eksāmenos audzēkņiem ir labas sekmes, labi rezultāti, un mums ir pašlaik vairāk nekā 40 audzēkņi, kuri apgūst medicīnu. Uh-huh. Un viņi grib atgriezties, bet pats galvenais viņi ir vajadzīgas darba vietas. Jā. Un ja viņam nav šī rezidentūra pabeigta, viņš mums neko nevar arī līdzēt, jo vidējā līmeņa mediķi ir, bet taisnī ķirurgi, tādi profesionāļi ir vajadzīgi. Tā kā arī, ja kādam ir interese, kurš mācās arī par stipendiju fondu, var griezties Preiļu nodi pašvaldībā. Bet, ja mēs turpinām runāt par dažādiem pasākumiem, ko var īstenot pašvaldības, bet arī nodarbinātības valsts aģentūra, jūsuprāt, aģentūras īstenotie, piedāvātie pasākumi ir gan efektīvi, vai mūsu situācijai būtu jādomā par kaut kādiem citiem risinājumiem? Nē, nu, grūti jau tā salīdzināt. Es domāju, ka aģentūra pietiekami strādā, bet jāskatās tas, cik aktīvs un ko pieņem šīs cilvēks, iedzīvotājs, darbspējīgais cilvēks, cik viņš pieņem to, ko sniedz šī aģentūra. Tā kā, manuprāt, ir tā kā mēs esam novērojuši šo pirmspensijas vecumu bezdarbnieku, kas ir šie bezdarbnieki, manuprāt, ir vai nu negrib vairs neko darīt, vai atkal sākās kādām atkarībām, vai tas ir alkohols vai kaut kādas slimības tā tālāk. Tā kā šeit ir tā grūta, un viņš principā neiet uz kontaktiem, viņam neko nevajag, viņš tā kā atgrūž. Es domāju, tas ir arī, nu, var dot ar karoti, var liet mutēt daudz ko, bet ja viņš neņem pretī, ir ļoti grūti, bet ir noteikti, es arī piekrītu, ka ir daļa sabiedrības, kas ir jāizglīto un jāveicina šie pasākumi. Es domāju, ka diezgan efektīvi noteikti jau katrā no mūsu pašvaldībām arī ir savādāk tie risinājumi. Mēs jau cenšamies kā pašvaldību vadītāji strādāt pie tā un kopīgi risināt. Un katrā ir savredz, mēs skatījāmies, ka pa veselības aprūmu arī Kandavā ir ļoti liels problēmas, ka mums pieņemsim slimnīca jau likvidēta ir cik gadus, tagad mums ir reģionāli, mums ir Tukuma novadā, bet šeit iet runa arī par ģimenes ārstu, vienkārši ģimenes ārsts. Mums ir vakance, un veselības inspekcija nevar atbildēt. Mums nav, uz Kandavu nebrauks. Ja jau Jelgavā ir problēmas, ka nav ģimenes ārsts, nu tad ko Kandavā? Nu, pagaidiet, tas jau nav tāds... Respektīvi, ir kaut kādas vakances, kas netiek aizpildītas. Piemēram, mediķi, kas jums... Protams, tas ir viens no tiem. Un tad prasa, jā, jūs pieminējāt, kad jaunais mediķis negrib. Uh-huh. Kāpēc viņš negrib? Atalgojums... un dzīvojamā platība, kurā būtu, mēs esam pašvaldību gatavi risināt šo dzīvojamo fondu. Un kad tik nonāk šis mediķis, lai mums būtu, jo savādāk iedzīvotāji mums ir pietiekami liels problēmas. Viņi lūdzu brauciet uz kaimiņu pagastu vai pilsētu, un tur jau jums gan jau kaut kā tiksiet galā. Bet tas ir valstiski jādomā, kā nodrošināt. Mēs esam gatavi sadarboties, bet nu, jā, jaunie ārsti nenāk. Kāpēc? Jautājums. Tas jautājums, jā, ir, prasa ilgu risinājumu un diskusiju izskatās, jo tā diskusija ir gara un pietiekami dažādi viedokļi pretrunīgi. Bet ja mēs sākām runāt par bezdarbniekiem, ilgstošie bezdarbnieki ir viena problēma grupa. Kā ir ar pirmspensijas vecuma bezdarbniekiem, cik liela daļa īpatsvars ir šo cilvēku? Ja mēs runājam par tādām kā atsevišķām tām mērķa grupām, jā, mums... bezdarbnieku vecumā 50 plus patiesībā ir pat lielāka grupa nekā ilgstošie bezdarbnieki. Kaut kādu laiku ir bijis tā, ka ilgstošie bija vairāk, bet patiesībā šogad jau mēs redzam, ka ja ilgstošie bezdarbnieki ir pat nedaudz zem 30% no visiem reģistrētajiem bezdarbniekiem, tad bezdarbnieku vecumā 50 plus tie ir 37%. Ja sīkāk analizē jau šo atsevišķu mērķa grupu, tad mēs arī redzam, ka no viņiem vairākā puse ir tieši ilgstošie bezdarbnieki. Un atsevišķi arī labklājības ministri
veica pētījumu, lai iegūtu informāciju par informāciju stratēģijas izstrādē tieši darbam ar šiem pat nevis bezdarbniekiem, bet vispār iedzīvotājiem vecumā 50 plus. Un tas, kas ir skaidri redzams, ka cilvēki pēc 50 gadiem viņi aktīvi strādā, tik ilgi, kamēr viņi paliek darbā. Ja cilvēku atlaiž un viņš nonāk bezdarbnieku rindās, viņi praktiski ļoti reti atgriežas atpakaļ strādātājus. Un tā ir būtiska problēma, kur no vienas puses ir šie darba devēja stereotipi, ka viņi vienkārši tos cilvēkus negrib ņemt atpakaļ darbā, pie kā arī jāstrādā. Bet, un no otras puses tur ir tas, kas arī šajā novecošanās stratēģijā tiek paredzēts, ir jāveido atsevišķas atbalsta programmas tieši nodarbinātām personām vecumā pēc 50 gadiem, lai samazinātu šo risku, ka cilvēks nonāk bezdarbniekos, respektīvi, ja parādās kaut kāds pazīmes, ka cilvēks varētu zaudēt darbu esošajā vietā, tad jau laicīgi sākt strādāt gan darba devē, gan šo mēs cilvēku. Mēs daudz runājam arī par mūžizglītības pasākumiem, pārkvalifikāciju. Cik tie ir pieprasīti, varbūt tā iespēja? Es domāju, ka ja mēs runājam par šo vecumu grupu 50 plus un pat par strādājošiem, tad nebūtu korekti tajā gadījumā runāt par pārkvalificēšanos. Tie cilvēki, kas ar iegūtu pieredzi, ja viņi strādā, viņi ir savas jomas speciālisti, par ko viņiem pārkvalificēties, viņiem jāstrādā tajā darbā, ko viņi dara, viņiem jāattīstas līdz ar laiku, respektīvi jāapgūst jaunas ieviņas, kas vajadzīgas konkrētajā darba vietā. Mēs tagad nevarēsim cilvēku, kas visu mūžu nostrādājis vienā konkrētā jomā, tagad 6 mēnešu kursos pārmācīt par kādu citu speciālistu. Tas vienkārši nebūtu loģiski. Kas tad ir jādara, kā ir jārisina šīs jautājumas ar šo problēmu grupu pirmspensijas vecuma bezdarbnieki? Šo problēmu grupu atrisināt ir grūti, bet mēs varam sniegt iespējamo palīdzību. Un mūsu līdzinājā pieredze ir tāda, ka tas ir pirmkārt, mums ir labas pieaugušo izglītības tradīcijas, tas ir dažādi kursi un nodarbības pieaugušo izglītības jomā, gan psihologa, gan dažādi citādi speciālisti, ja, kas rada cilvēkam šo motivāciju meklēt risinājumus. Protams, mūsu pieaugušo izglītības strādā ne tikai uz šo grupu, bet arī datoru apmācību uzņēmējdarbība, svešvalodas. Tas viens. Otrs ir šīs motivācijas grupas, ir programmas, ko realizē sociālais dienas. Ja tas ir jaunajām māmiņām, sievietēm, ilgstošām bezdarbniecēm vai tieši ilgstošiem bezdarbniekiem, kur pieaicinot atkal jau psihologu, sociologu, sociālā rehabilitētāju un dažādas speciālistus. Ja mēs katru gadu 2-3 tādas grupas veidojam un mēģinam viņiem atrast šo motivāciju, lai varētu viņus atgriezt darba tirgu, bet, diemžēl, jāpiekrīt, ka savā laikā labklājības ministra Viņķeles kundis teica, ja, ir, zinām, iedzīvotāja grupa, kuras mēs nekad pilnvērtīgi darba tirgu neatgriezīsim, tā ka vienkārši mēs varam veikt pasākumus šī sociālā sloga mazināšanai. Un tā pašā laikā paralēli mums jādomā par to, lai šī jaunā paudze nenonāk pie tā, jo runājot ar uzņēmējiem, jā, viņiem ir ļoti liels pretenzijas pret profesionālas izglītības kvalitāti. It kā tagad ir, protams, izglītības ministrs šie projekti, ja, par modernām, par arotskolu apvienošanu, par modernu mācību bāzi, ja, bet, ja viņiem nebūs šī saista ar ražošanu, ja netiks veidots sadarbība ar uzņēmējiem prakses vietas uzņēmumos, tad mēs ražosim atkal nākamos bezdarbniekus. Jo ir uzņēmēji, kam ir laba pieredze un kas šādā veidā ņemot audzēkņus no arotskolām praksē, pēc tam izaudzina sev labas speciālistus. Arī Latvijas Bankas ekonomists Oļegs Krasnapjorovs teica, ka izglītības līmenis saglabājas kā viens no svarīgākajiem bezdarbu noteicošajiem faktoriem. Jūs varat piekrist šim viedoklim? Jā, es esmu piedalījies arī šī pētījuma prezentācijā, ko Krasnapjorova kungs ir gatavojis. Un, neapšaubāmi, izglītības līmenis ir viena no lietām,
kas ietekmē spēju atrast darbu un arī analizējot reģistrētos bezdarbniekus, ja mēs paskatāmies kaut vai bezdarba ilgumu atkarībā no iegūtās kvalifikācijas vai nu, iegūtās izglītības, tad nu, tā tendence ir ļoti, ļoti izteikta, ka jo augstāks izglītības līmenis bezdarbniekam, jo ātrāk viņš atgriežas atpakaļ darba tirgu un izņēmums ir tikai ļoti zemes kvalifikācijas darbi un bezdarbnieki bez iegūtas kvalifikācijas, jo tur vienkārši ir tie visi palīgi strādnieki, tur ir ļoti liela rotācija tajās darba vietās un tur viņi arī salīdzinoši ātri atgriežas darba tirgu, respektīvi tie, kas grib, viņi ātri atgriežas un nu, otra kategorija tie ilgstošie bezdarbnieki, kas vienkārši nemeklē iespēju strādāt, bet kopumā, jā, jo augstāks izglītības līmenis, jo bezdarba ilgums ir īsāks. Ja mēs runājam par tām problematiskajiem jautājumiem kontekstā ar bezdarbu, mēs minējām izglītību, kā vienu no faktoriem, jūs runājat par infrastruktūras problēmām, kā cilvēkam vispār nonāk līdz darbam, ekonomiskā aktivitāte reģionā, respektīvi darba vieta pieejamība. Kādas varētu būt vēl jautājumi, ko varētu varbūt risināt valsts līmenī, ko varētu palūgt labklājības ministrijai, ekonomikas ministrijai vērst uzmanību, jūsuprāt? Kādi varētu būt šie jautājumi? Manuprāt, visiem ir jāapsēžās pie viena galda un jāizrunā šīs lielākās problēmas un kādi risinājumi pieminēju šo pašu izglītību. Es pilnīgi pievienojos tam, kad mūsu tas mērķis ir kāds... Mums vajadzīgs ir kvalificēts darbspēks. Nav vairs obligāti, mums vajadzīgs visi cenšās iegūt augstāko izglītību. Ja tev būs augstākā izglītība, tad tev būs kaut kāds garantijas vieglāk sameklēt darbu. Šinī gadījumā es domāju, ka tā ir mainījies jo sistēma kā tāda, jo tiešām mēs runājot, ka ja darba tirgu tieši trūkst, izteikti trūkst kvalificēts darbspēks. Šeit ir profesijas, kā šuvēji, metāla apstrāde, kokrūpniecība, pavāri, tie ir visi nepieciešami, līdz ar to tās ir lielākās, pie kā jāvērš uzmanība. Ne visi būs tik daudz juristi un tā tālāk, ko ražo šīs skolas. Manuprāt, šeit jau izglītības sistēmā, tajā koncepcijā jāiejaucās un jāmēģina skatīt to, jo mēs jau ražojam ko priekš Eiropas valstīm. Mēs ražojam, izmācam jauniešus, paši motivējam, lai viņi brauc prom. Tad, jo Latvijā mēs nevaram piedāvāt šo darbu, bet tas uzņēmē, tad te jau mēs paši jau valstiski daram. Es domāju, ka tā ir viena no lielākajām problēmām, ko pieminēja par izglītību. Ja mēs skatāmies to 15. Gadas datus, tad nodarbināto skaita pieaugums vislielākais bija lauksaimniecības, meža saimniecības un zivsaimniecības nozarē, kā arī veselībā un sociālajā aprūpē. Kā jūs varat varbūt skaidrot tās tendences un kurām jomām mums būtu tie cilvēki, kuri varbūt meklē darbu, par kurām jomām viņiem būtu jādomā vairāk nu, iespējām? Tās nosauktās nozares, tādas varētu pat teikt, ka ir pārsteidzošas nedaudz, un ja skatās kopumā uz ekonomikas struktūru, tad, nu, es domāju, runāt par kaut kādu būtisku pieaugumu veselības aprūpes jomā mēs šobrīd nevarētu. Mēs redzam to, ka reģionos pietrūkst cilvēki, kas strādā šajās profesijās, bet nu, es kaut kā neesmu manījis, ka, piemēram, tagad reģionos kaut kādas jaunas slimnīcas masveidā tiktu taisītas varējāmies, lai mēs varētu runāt par būtisku pieaugumu šai nozarē. Vienkārši viņa kopumā nav tik liela un tur nevajās izmaiņas arī to pieaugumu topā, viņi to nozari arī noliek. Labi, bet kurās jomās ir lielākais vakanču skaits? Jā, ja mēs skatāmies uz vakancēm vispār, kur cilvēki tiek pieprasīti un kāda veida cilvēki tiek pieprasīti, tad neskatoties uz visām krīzēm, uz visām Krievijas embargo ietekmēm, tomēr augšgalā ir apstrādes rūpniecība un tā ir tā lieta, kur tiek meklēt cilvēki, un otra lieta ir informācijas tehnoloģijas un komunikācijas, un te ir tā problēma vēl izteiktāka, jo Latvija ir iecienīta, ka ārpakalpojumu sniedzēja valsts un uz Rīgu nāk ārzemju uzņēmēja firmas, kas šeit uz vietas grib taisīt
nu, tā kā pakalpojumu sniegšanas centrus, kas nodrošina grāmatvedības pakalpojumus, personāla vadības pakalpojumus citu valstu uzņēmējiem, un tur tiek pieprasīti cilvēki arī ar valodas zināšanām, ar personāla vadības zināšanām, un tā ir arī jomā ar augstu pievienotu vērtību, kur arī, ja mēs runājam par, nu, par jauniešiem, nu, kas būtu jāmācās, tad tā būtu viena no lietām, protams, informācijas tehnoloģijas, kur nu, gadiem ilgi tiek runāts par to, ka katastrofāli trūkst darba spēka, lai gan mēs to neredzam ne reģistrēto vakanču skaitā, ne arī, te teiksim, šeit pieminētajos pieaugumos arī tā nozara neparādās, bet, nu, ja mēs runājam par vakancēm, mēs arī esam ar nozares pārstāvjiem runājuši, viņi arī saka, ka nu, viņi neredz jēgu reģistrēt normatīvas valsts aģentūrā tās vakances, jo viņiem tie cilvēki vajadzīgi tagad un tulīt, un viņi zina, ka viņiem ir daudz konkurentu cīņā par šiem darbiniekiem. Viņi principā strādā pataisno jau ar universitātēm, ar Rīgas Tehnisko universitāti, kur viņi tos cilvēkus jau pataisno paņem no skolas solo, un līdz ar to tās vakances pie mums arī nenonāk. Bet tā ir tā joma, kur, nu, kur ir vērts mācīties, kur jauniešiem arī būtu šīs perspektīvas. Protams, tas nerisinās reģionu problēmas, jo mēs pat par šādu ārpakalpojumu sniedzēju centriem varam runāt tikai par pilsētām, jo nu, es stipri šaubos tieši to pašu sasniedzamības dēļ vai infrastruktūras dēļ, ka šāda veida pakalpojumu centri tiks organizēt kaut kādos mazākajos nu, mazajās pilsētās, bet reģionu pilsētās pilnīgi noteikti. Mums ir 1188, kas neatrodas Rīgā, un tādi piemēri varbūt vēl un vēl. Bet ja mēs turpinām par tam, kas risinās reģionu problēmas un kas varētu atrisināt pašvaldību jautājumus un problēmas bezdarba jomā? Jā, nu, te jau ir arī citi ārējie faktori, kas to bezdarbu veido, un, jā, teiksim, pašvaldības jau viss cenšas tomēr veidot sakārtotu vidi, ja mēs uzskatām, piemēram, Jaunpiebalgā, ka mums ir laba skola, mums ir mūzikas un mākslas skola, kvalitatīva kultūras dzīve, sakārtot ūdens saimniecības sistēmu, jā, iespēja robežās arī ceļus savadam kārtībā, jā. Tad mēs katru dienu dzirdam mēdījos lozungus, ja, kad laukos dzīvot nav izdevīgi. Ja, ja jaunais speciālists iet uz banku prasīt kredītu dzīvokļu iegādē, ja, kurš, kā mēs šodien kolēģis teica, kurš ir ļoti lēsts, bankā saka, tas nav perspektīva tur dot. Ja mēs gribam siltināt dzīvojumu māju, ja, tad pasaka, lauki ir bezperspektīva teritorija. Ja. Nu, protams, cilvēki, kas spēj konkurēt darba tirgu uz augstām algām, viņi aizbrauks arī uz pilsētu strādāt, ja būs konkurētspēja galga. Arī pie mums ir cilvēki, kas brauc 40, 50, pat 70 km strādāt uz pilsētām, kur ir konkurētspēja galga, tad te parādās ceļa jautājums. Ja. Labi, mums nav problēma ar izglītību, ja mūsu skola netaisās slēgt, jo mēs esam jau divos piegājienos visu optimizējuši, ko var optimizēt, un mums ir pietiekoši liela skola. Labi, kas varbūt vēl ir kaut kādi jautājumi, ko jūs gribētu lūgt palīdzību? Varbūt no nodarbinātības valsts aģentūras vai no valsts? Latgalē tiek veidota speciālā ekonomiskā zona, un mēs ļoti ceram, ka tas arī pavērs iespējas uzņēmējiem skatīties ne tikai uz lielajām pilsētām, bet arī uz mūsu pusi. Tas būtu viens no tādiem pozitīviem momentiem. Tad šodien mēs diskutējam par bezdarba problēmām. Vēl viena jautājuma ir nodarbinātība un laikam atsevišķu profesionāļu trūkums konkrētajās nozarēs. Bet par šo mēs varētu turpināt diskutēt citā reizē uz tikšanos nākamnedēļ.